Ugunsgrēkā ērgļu novada Lazdās aizvadītajā diennaktī liesmas nopostījušas kūts ēku vairāk kā 1200 kvadrātmetru platībā. Sadegušas 562 aitas, viens zirgs, kvadraciklas un traktortehnika. Kā informē Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests, ugunsgrēks izcēlies divos naktī, taču degšana nav pamanīta un ugunsdzēsēji palīgā saucienu saņēmuši vien 9.11 no rīta. Māja. No šīs kūts atradās apmēram 500 metru attālumā, arī aiz kalna. Tad pieļauj, kad iedzīvotāji varēja šo te arī ugunsgrēku nejust un vienkārši intuīcija šajā gadījumā nenostrādē viņiem. Ierodoties notikuma vietā, konstatēts, ka vienstāvu koka kūts ēka ir pilnībā nodegusi un tai atsevišķās vietās vēl turpinās gruzdēšana un degšana. Manā praksē šis ir pirmais gadījums, kad mēs ierodamies un mums principā parādās tā daina, kad faktiski mūs vairs nav ko darīt šeit. Kā iespējamais iemesls ugunsgrēkam tiek minēts bojājums elektroinstalācijā. Tas vēl tiek pārbaudīts un policija arī ar to nodarbojas. Tā kā tā ir mūsu versija, jo apkārt ēku nebija. Vienīgais, kas pie šīs te kūts ēkas pienās, tie bija elektrības vadi. To tagad padarīs policija skaidro. Aitu ferma pirms 7 gadiem izveidota ar mērķi atbalstīt turpat blakus esošo kristīgo nometņu centru Ērgļu spārni. Mēs esam vieni un tie paši cilvēki, kas te strādā un kas tur lejā kalpo, kas nav vairs algots darbs un lai varētu maksāt algas, tad mēs uzsākām šo biznesu. Kristīgās nometnes Ērgļu spārnos notiek nu jau 12 gadus. Kopumā te pabijuši teju 5000 bērnu. Ja vierasts bijis mazo nometnieku gājiens pie aitiņām uz kūti, šobrīd kūts vietā redzamas vien krāsmatas no 640 septiņām aitām izglābušās 85. No janvāra 1. Līdz 1. Februārī mums bija sadzimuši jaunie jēriņi. Un tad tie tur arī visi ir šeit. Neviena no mazajiem nav palikuši, tikai palikuši vaislas teķi. Un jaunai tas šogad bija plānots mums uz jau eksportēt aitas uz Krieviju, uz Igauniju. Un bija jau pat sākām līgumus slēgt ar Krieviju vienu uzņēmumu, kad vaislas materiāli viņiem tirgot. Zaudējums kopumā mērāms aptuveni 200 tūkstoši eiro vērtībā. Lai arī sākumā nolaidušās rokas, sajūtot līdzcilvēku atbalstu un ticot Dievu spēkam, Diks cer, ka saimniecība tiks atjaunota. Ar visu vakaru zvana un draugi un cilvēki, kas tādi zini, svešāki arī zvana, saka, kā var palīdzēt. Un īsti pat nezinām, vakardien vēl domājam, nē, nu viss jābeidz, jādomā kaut kas cits, bet mīri jau tie dzīvnieki. Īpaši mums tie jauns puisis viens strādāja, viņš iemīlēs, ka tev jānāk tie jērņi ar jābaro ar pudelīti un tad nāc un redzi šīs briesmas šausmas. Skati tādi šausmīgi. Savu palīdzību ganāmpulka atjaunošanā jau piedāvājusi Latvijas aitu audzētāju asociācija. Savukārt uguns nelaimes seku likvidācijā, Ērgļu novada pašvaldība un līdzcilvēki. Trakākais jau mums ir tagad tos ķermenīšus ārā dabūt un aizvest projām. Tas būs tāds lūzums, gan jau te būs laimanas un raudāšanas. Mēs tādi paši cilvēki kā visi, ko mēs ticam un paļaujamies uz Dievu, bet pārbaudījumi ir, būs. Šis ir viens liels pārbaudījums mums uzlikts, lai Dievs dod spēku izturēt. Ik viens, kam ir iespēja palīdzēt saimniecības atjaunošanā, var ziedot līdzekļus uz ekrānā redzamo kontu.